Nē, šodien tas nebūs. Jo es braukšu kaut kur izklaidēties. Braukšu uz kalnu. Kā jums patīk man mati? Kā tev patīk man mati, Gati? Awesome! Awesome! Hey, girl! Kiki, tu esi gatavs šodien braukāties? Slimi! Jo tas slimi? Nekas kalns tev izveseļos. Un jā, es nokrāsoju vakaru violetas matus. Es šodien ļoti daudz filmēšu video, vlogošu. Un rīt arī droši vien tā kā šis būs divu dienu video vlogs. Ir, cik ir grādā ārā? Minus 7, man liekas, vai kaut kas tāds? Varbūt disverti jau brīvs namiņš. Oh, nice! Mēs varēsim jau ielikt mūsu mantās. Uzvelc! Vai nē? Jaku. Uzvelc jaku. Nesalsti! Man vakar sarāja pa to, kad es esmu bez tā kā cimdiem un ar jaku vaļā. Tāpēc, ka ir augsts, vēl nav pavasaris izrādās iestājies. Kā tev vispār liekas, tev sanāks pasnovot? Pasnovot? Nu, sanāks gan jau bišķi. Kad tu pēdējo reizi snovoji? Pirms nedēļas. Kaut kur tā, pirms nedēļas. Kas šodien ir sestdiena? Pirms nedēļas tam divām dienām. Ir laima, ja kas es iepazinās ar viņu šodien. Ir bez 10:12, mēs esam mūsu numuriņā, mēs tikām iekšā. Ceru, ka es neizbesīšu ārā Kiki ar saviem video. Jo šodien būs daudz video. Un jā, tad mēs dzīvosim. Šīs būs mūsu mājas šajā vīkendā. Hei! Braucam augšā kalnā. Slēpēm ir 100 reizes vieglāk visu dzīve. Tā kā mums te ir jubilāri. Tie ir tāds slēpēm. Tās ir alls skībārds. The best. The best. Tā, Grī. Jā. Davai. Nē, Lieņuk. Tur sēdē. Šodien šeit arī notiek. Čau! Šodien šeit notiek asais cepiens, snowboardistu sacensības. Un dažās disciplīnas ļoti interesanti, bet no es ar snowboardu nebraucu, es braucu slēpēm. Un let's have fun! Dzīve un tiesības piedalīties šajā pašā pasākumā arī nākamā. Ula! Čau, mēs ar mīķi! Ansi! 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 Oj, oj, oj! Un es jau redzu viens no līderi, kurš mums pārsteidz ar milzīgu gapu bordslaidu. Atklausī! Liels noslēgums! Nākvais! Kas tu glābs? Kas tas būs? Zenis! Klasisks 50-50! Kādreiz ūdens bija godā. Parādz, kā! Gan tas ir tips, kas ir tiek izpildīts uz caurums. Gan ir laiks un šobrīd pēc laika līderu vadībā par automats. Man saplīsa brilles. Saskrējos ar vienu snowboardistu ar galvām un viņa saplīsa. Nu vienkārši kājiņa nokrit. Tagad man ir jādzīvo bez brillēm. Cerams, ka es nepalikšu akla. Fritzi! Jū! Pasak čau, mammu! Čau, mammu! Čau, viss kārtībā! Labs laiks, lai atrastot uz kalnu! Yes! Perfect! Oh, that's it!
patīk šā dziesma. Granatolis. Seksīgā lēdī, bet tā, jā? Jā, ņem, oh, yeah. Just the way I like it. Esam atnākuši uz numuriņu savu, atpūsties nedaudz, sasildīties, jo tagad tikko nosalām višķiņu uz kalnu. Iesim, iedzersim tēju. Un tad jau vēlāk atkal pabraukāsimies. Es ceru, ka Kiki jutīsies labāk arī vēlāk vakarā, jo es gribu pabraukāt pa tumsu arī. Mēs iesim vēl tagad slēpot. Nu, es slēpošu Kikijas nolās. Back to work. Jā. Hard work! Uzmanīgi. Ātrums aizrauj! Kā jūs ies? Man patīk šī diena. Viņa nebeidzās. Ir tik skaists mēnesis, ir žēl, ka nevar to nofilmēt. Vāds, viņš ir oranž. Jā, tev ir pilnās. Tiki-digi-digi. Alo. Čau. Es
nesen pamodāmies, ir pulkstens. Cik ir pulkstens? Pulkstens ir bez 15:09. Mēs vēl iegājām gulēt. Bija baigais Bartaks visur apkārt. Bet, nu, te bija ballīte, jo bija, vakar bija jāsaist cepiens. Un šodien mēs iesam atkal braukāties ar slēpēm, ar snow. Kā jūs patīk mani mati, es vēl projām nevaru pierast pie šīs krāsas. Hello. Tāds klusums. Bet es vēl pasēdēšu gultā. Kiki ir dušā. Un es... Kad jūs teiet dzeltens reāli vēl. Kad jūs... Varbūt man nokrāsot atkal blondas matus. Blondi mati, yes or no? 10:00 būs vaļā ēdnīca. Un tad mēs iesim paēst. Bet līdz tam vēl druski jāpastaipās. Un jānamazgājās un jāsataisās šai dienai, jāuzsmērēja kaut kārt ar krēmu uz sejas, jo ārā ir -7, laikam -8, kaut kas tāds. Bišķiņ jāsaņemās, galīgi nevar saņemties, gribas palikt gultā. Labi, es slēdzu ārā. Mēs tagad nācām paēst brokastis, padzert kafiju. Cilvēki jau ir uz kalna un braukā. Mēs gaidām savus brokastis. Mēs paņēmām omlets ar dārzeņiem. Kafija melna, kafija man ir. Es nevaru citādāk uz kafijas dzīvot. Es dzēju tēju zaļo. Nestrādā tās tējas galīgi. Es esmu kafijas adikts. Šeit Pilskalnā var ļoti labi paēst. Kikī, tu man piekritīsi? Knapilien. Ļoti bagātīgas brokastis. Šeit cilvēki zina to, ka ja cilvēks kāds brauc uz kalnu slēpot vai snovot, viņam noteikti vajag daudz enerģijas. Un šeit cilvēki, kas strādā ēdnīcā, viņi noteikti zina, cik daudz vajag apēst. Daudz. Daudz, ne, Kiki? Vairāk. Trampolīna taisni, uzņem normālu ātrumu, nu tā plus mīnus tā, lai zini, saiet, lai tiktu pāri. Un pirms trampolīna brauc uz pakanas virsmas, ietupies ceļos kārtīgi. Un tad, kad tu redzi, kur ir trampolīna kals, kad tu redzi, ka tev dēlis ir kaut kur šitā te, ja? Tad tu rāji augšā priekšējo kāju, lai atspertos. Un tad, kad es viņu uzrāvu, tu viņu iztaisno un pierāju aizmugrēju, un no tā rodās pops, tas ir olīs. Olīti var trenēties, pats svarīgākais triks snobara. Viņi var trenēties, ka kur vienkārši brauc flētā, taisa olīti. Brauc rekurtajā korī, taisa olīti. Nē, šitā taisa otājā. Priekšējo un tad aizmugrējo. Nu, un te galvenais atsperies, jo ja tu neatsperies, tad tu vienkārši izsludos ārā no tā tramplīna un tavs airtimes būs nekontrolējams. Bet, kad atsperies, tad rodās reiz stabilitāte. No tā rodās board control. Kā nedarīt šitā? Ar laiku. Spārniņus. Sākumā iemācīsimies lēkāt un tad strādāsim pie stila. Ok, un kad slaidi iemācās vienkārši nobraukt taisi, kas nākamais? Board slaidu. Grēd 90 grādu leņķī pret slaidu. Jā. Un tā pa viņu nokļūt. To dara tā. Tu uzbrauc virsū, sākumā var nevis uzreiz laiku, bet tu uzbrauc. Tu to tā jāmēģinās sagriezt. Es vienkārši jāgriež plēķi, jāgriežā kāju. Svaru tur uz priekšējās kājas un mazliet ielaisies ceļā. Tas varbūt sliktāk. Nekāds nevajag domāt, tas ir slikts. Paldies, Karandzei, par taviem snowboard ieteikumiem. Jā. Ja vēl kādi jautājumi, droši nāk jautāt. Tātad, šodien es par kalnu trenējos braukt par šodien. Kā es tāds? Es viņu kalns par boksiņu vai kaut kādu slaidu. Es tiešām nezinu nosaukt. Un no šīs vietas viņš izstāties gan easy, bet... Šodien vismaz es jūtu, ka es attīstu ātrumu arī. Es redzu atrast Kiki. O, oh, reka, viņa ir! Hei, Kiki! Nu, es laikam jūtos daudz drošāk šodien nekā vakar. Es izveidoju savu tā kā
ceļu, kā es braucu lejā no kalna. Nu, vakar reāli, kad es pirmo reizi uzbraucu uz Rainbow, Daņš saucās, tad man bija ritīgi baili, bet tā viss ir okei, tagad tad bišķi atpūšos pats ar ūdeni. Kiki kaut kur močīja apkārt atkal. Labi, es braucu. Kā bija? Ritī cool. Viens mans slēpotājs viņš iztraucēja. Zibē viņu sarāt! Bet nekas. Es pārdzīvošu. Peace.